Sveiki, draugi! Man ir kārtējs gadžets, ar ko gribu jūs iepazīstināt. Šoreiz superīgs, vieglas, kompakts termotēmēklis no Termtec Vidar 335. Manuprāt, šis ir ļoti ērts un veiksmīgs risinājums, ja ir jāizvēlās savs pirmais termotēmēklis. Mazliet par tehniskajiem parametriem. Ierīcē ir iebūvēta 35. lēca. Sensors ir 384x288 pikseļi. Taču attēls ir ļoti kvalitatīvs. Šobrīd, manuprāt, vairs īsti nevar skatīties tikai uz tehniskajiem šiem te parametriem, respektīvi uz matricas izmēru, jo attīstās arī tehnoloģijas, kas apstrādā šo iegūto attēlu. Un attēls, jāteic, kļūst ar vien kvalitatīvāks. Un šis ir tieši tas gadījums, kad Termtec ir izveidojis, manuprāt, ļoti foršu ierīci ar mazo sensoru un ļoti, ļoti kvalitatīvu attēlu. Komplektā tāpat ir stiprinājums tēmēkļa montēšanai uz vīveres sliedes. Tas viss jau ir komplektā. Respektīvi, jums ir vajadzīgs tikai ierocis, uz kuru šo te uzmontēt. Kas vēl ir forši tieši Termtecam, šīta kursorsvira, šeit gan viņi ir melnā izpildījumā, varbūt grūtāk saskatīt, bet tā ir viena fantastiska lieta, jo visas ierīces vadība, atskaitot vienīgi ierīces ieslēgšanu, ir ar šo te sviru. Ļoti ērti, pa labi, pa kreisi, uz priekšu atpakaļ, piespiest uz leju, un jūsu rīcībā ir visas iespējamās izvēles, filmēšana, fotografēšana, viss, kas nepieciešams. Tad, kad jūs ieslēdzat pieregulēt vispirms dioptriju ar šo te gredzenu, savukārt ar šo te, pēc tam attēlu fokusu. Viss ļoti vienkārši, var teikt, ka drīz, kad elementāri. Pats foršākais šai visai ierīcei ir piešaušana. Tā ir ļoti, ļoti, ļoti vienkārša. Un ērtākais ir tas, ka ierīcei piešaušanas režīmā ir tā kā divi krustiņi. Raidam šāvienu pa mērķi, izmēram attālumu līdz mērķim, un tad šajā te piešaušanas režīmā sasaldējam vienkārši kadru un sākam izmainīt, tā teikt, tēmēšanas punktu, un attēlā parādās divi krustiņi, viens paliek tur, kur jūs tēmējāt, otrs aizbrauc uz jauno trāpījumu vietu, saglabājam, un viss. Un vairāk nekas nav jādara, var doties medībās, un viss jau šaušanas režīmā darbosies tā, kā jūs to vēlējāties. Šai te konkrētai ierīcei nav lāzera talmērs, bet viņam iekšā ir inteliģentais tāds talmērs, ar ko var izmērīt attālumu līdz objektiem, kas kustās. Jā, varbūt šis te attālums nav ļoti precīzs, teiksim, nu kaut kādu plus mīnus 20 metru robežās, taču tas ir pilnīgi pietiekami, lai varētu saprast, cik tālu ir medījumais objekts, un tad raidīt pēc tam precīzu šāvienu. Septiņi tēmēšanas krustiņi, vesela kaudze, krāsu, palaši jūs varat redzēt šobrīd ekrānā. Tas viss ir šeit pieejams, un tas ir maziņā 591 gramu smagā ierīcītē. Nu, vienkārši super, ja man jāpasaka, kāda ir trūkuma šai ierīcei. Godīgi sakot, nav. Vienīgais trūkums, ka tā nav mana ierīce. To piedāvā veikals GPS Pro Rīgā Jaunmuiža ielā 26, kur jūs to varat iegādāties. Un jā, šī ierīcīte maksā tikai mazlietiņu virs 2000 eiro, kas priekš termo tēmēkļa ar visu šādā komplektācijā. Turklāt vēl četriem akumulatoriem, tur iekšā uzreiz divi liekās. Vienkārši superīgs piedāvājums, manuprāt. Dodieties uz Rīgu, uz veikalu GPS Pro. Papētiet, paprasiet konsultanti, ļoti zinoši mednieki jums noteikti ļaus papētīt turpat veikalā, un tad jūs sapratīsiet, vai šī ierīce ir tieši jums. Tiekamies mežā un šaujam garām!